Visā lauksaimniecības un pārtikas preču piegādes ķēdē iesaistītiem tirgus dalībniekiem, ražotājiem, piegādātājiem, iepirkējiem un mazumtirgotājiem ir jānodrošina godīga savstarpējā sadarbība. Lielie preču iepirkēji nedrīkst ļaunprātīgi izmantot savu tirgus svaru un uzspiest netaisnīgus tirdzniecības noteikumus piegādātājiem. Negodīgas tirdzniecības prakses aizlieguma likums ir definējis virkni ar aizliegtām darbībām, jeb melno darbību sarakstu. Piemēram, ir aizliegtas pārmērīgas sankcijas vai neiztirgoto preču nepamatota atpakaļ atdošana. Likumā ir definētas arī darbības, kas ir aizliegtas, ja vien rakstveida līgumos nav atrunāts citādi. To sauc par pelēko darbību sarakstu, ko pircēji nedrīkst īstenot pret saviem piegādātājiem. Situācijās, kad lielie pārtikas preču iepirkēji netaisnīgi un negodprātīgi izturas pret saviem piegādātājiem, konkurences padome var ierosināt lietu, piemērot brīdinājumu vai uzlikt naudas sodu. Lai rīkotos saskaņā ar likumu un nenonāktu konkurences padomes redzeslokā, izmanto konkurences padomes sagatavotās vadlīnijas un pašnovērtējumu rīkus lauksaimniecības un pārtikas preču piegādes ķēdes dalībniekiem. Vairāk informācijas konkurences padomes tīmekļa vietnē.